Šajā nedēļā ir visai grūti pamanīt pavasara klātbūtni, un laiku varētu pielīdzināt vēlam rudenim. Ja siltāku apģērbu bijām jau noglabājuši skapī, tad šonedēļ to atkal vajadzēja vilkt laukā. Kaut rit jau otrais pavasara mēnesis, augstuma viļņi ik pa laikam mūs sapurina, laikam, lai pierādītu, cik šis gada laiks ir mainīgs. Ir kārtējais ceturtdienas vakars, un mēs sākam Limbažu televīzijas informatīvo programmu Ikdiena. Šovakar raidījumā noslēgušās pašvaldības vadības tikšanās ar iedzīvotājiem. Limbažiem jauna kūku cepēja. Aizvadīta vecāku nedēļa trešajā vidusskolā. Limbaži iesaistās projektā Hansa. Notikusi ideju kolektīvu skate. Bibliotēkā viesojās rakstniece Elita Veidemane. Izskanējis mūzikas skolu sadraudzības koncerts. Andele Mandele Filcītī. Kādi pasākumi gaidāmi tuvākās nedēļas laikā? Par visu šo un vēl citu skatieties informatīvajā programmā Ikdiena. Noslēgušās Limbažu novada pašvaldības vadības un speciālas tikšanās ar iedzīvotājiem novada pagastos un pilsētā. Šogad, atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, šādas tikšanās notika ne tikai pagastu centros, bet arī kādā no citām apdzīvotām vietām, kurās iedzīvotāji izrādīja lielu interesi. Tādēļ atraisītas sarunas notika arī Augstrozē, Bīriņos, Stienē, Lādē, Vitrupē, Priedēs un Ārciemā. Kā viena no pēdējām pašvaldības tikšanās vietām bija Limbaži. Jāsaka uzreiz, limbažnieku atsaucība bija niecīga. Interesentu skaits te bija mazāks nekā pagastu nomalēs, nemaz nerunājot par centriem. No sanākušajiem lielākā daļa bija pašvaldības darbinieki vai arī tās uzņēmumu un iestāžu pārstāvi. Tādās reizēs saka, vai nu viss apmierina vai arī viss ir vienaldzīgs. Domes priekšsēdētājs Didzis Zemmers informēja klātesošos par pašvaldības darbu, par budžeta veidošanos un izlietojumu, par nozīmīgākajiem paveiktajiem un plānotajiem darbiem. Par Limbažu pilsētā veikto zināja stāstīt pašvaldības īpašumu apsaimniekošanas nodaļas vadītāja Ilze Pastva. Kā nozīmīgākie darbi šogad paredzēti Valmieras ielas rekonstrukcijas pabeigšana, gājēju ietvju atjaunošana vairākās ielās, bērnu rotaļu laukuma vienības parkā konstrukciju nomaiņa, slidotavas hokeja laukuma izbūve, kapličas jumta nomaiņa, pildrupu teritorijas sakārtošana un vairāki citi darbi. Klātesošie vērsa uzmanību uz to, ka pašvaldības īpašumā esošie dzīvokļi bieži vien veido lielāko daļu no daudz dzīvokļu mājas parādiem, kas traucē arī tās piedalīšanos dažādos projektu konkursos. Tāpat tika izteikts aicinājums pašvaldībai atsevišķi izdalīt līdzekļus denacionalizēto ēku uzlabošanai. Atbildot, uz ko pašvaldības izpilddirektora vietnieks Agris Blumers aicināja visām mājām vairāk izmantot ikgadējos projektu konkursus, uz jumtu un fasāžu sakārtošanai. Izskanēja arī pateicības vārdi par paveikto pilsētas sakārtošanā, taču bieži vien ir arī vērojamas nesakārtotas vietas, kuru savešanai kārtībā nav vajadzīgi būtiski naudas līdzekļi, bet tikai spēja ieraudzīt un vēlēšanās sakārtot. Vairāki klātesošie izteica neizpratni par pilsētā uzstādītajām daudzajām liekajām un nepareizi izvietotajām ceļuzībēm. Tika rosināts pat izdarīt ceļuzīmju auditu, lai šīs lietas sakārtotu. Tāpat jaunajā apvedceļā prasās pēc atļaujas braukt ar 70 km/h, bet ierobežojums Rīgas ielā 30 km/h 30 metru garumā ir apšaubāms. Ātruma ierobežojuma izmaiņas gan pašvaldības pārstāvi nesolīja. Pašvaldība uzklausīja pārmetumus par nesakopto apvedceļa apkārtni Barona ielā, kā arī par to, ka šogad nav paredzēta Pasta ielas sakārtošana. Vairāk iedzīvotāji izteica neapmierinātību par daudzajiem neapsaimniekotajiem privātīpašumiem pilsētas centrā un pašvaldības nespēju to izmainīt. Neviens vien klātesošais apgalvoja, ka vakaros nav iespējams sazvanīt pašvaldības policiju, kā arī nosauca vairākas vietas, kurām būtu jāpievērš sevišķa uzmanība. Daudz jautājumu skāra pašvaldības uzņēmuma Sian namsaimnieks darbību. Iedzīvotājiem galvenokārt nav skaidras pakalpojumu izmaksas, kā arī avārijas dienesta izcenojumi. Par tiem atbildes sniedza namsaimnieka valdes locekle Žanete Žurova un pašvaldības izpilddirektors Ainārs Liniņš.
Limbažu televīzija tuvākajā laikā centīsies sagatavot plašāku skaidrojumu par namsaimnieka apsaimniekošanas izmaksām un ar to saistītajiem izdevumiem. Jau tradicionāli gadu aprīlī Limbažu 3. Vidusskolā tiek rīkota vecāku nedēļa. Šogad tā norisinājās no 11. Līdz 16. Aprīlim. Nedēļas garumā skolā notika dažādas aktivitātes, kurās iesaistīties tika aicināti arī skolēnu vecāki. Pirmdien mēs aicinājām visus uz dziesmu vakaru, kur gan uzstājās skolas kori, gan arī folkloras ansamblis, folkloras kopa. Un arī pie mums viesojās eži, kur tieši ežu sastāvs, kas ir Limbažu 3. Vidusskolas skolēni. Savukārt vakar un aizvakar mums bija teātru vakar, kad ar savām lugām mūs priecēja gan 1. un 2. Klašu skolēni, gan 3. un 4. Klašu skolēni. Skolas zālē visu nedēļu bija apskatāma skolēnu radošo darbu izstāde, kas parādīja, ko jaunu skolotāju bērniem šī mācība gada laikā ir iemācījuši. Izstādē redzamie darbi stāsta par interesanto skolā, mācību stundās un arī ārpus stundām. Piektdienas skolā bija sporta vakars, kad skolēni kopā ar ģimenēm pulcējās sporta zālē, lai kopīgi veiktu dažādus sportiskus uzdevumus vairākās stacijās. Viss sākās ar dalībnieku kārtīgu iesildīšanos, un tad jau ģimenes bija gatavas savā starpā sacensties. Veiklību prasīja bumbiņu spēle, jo šeit par punktiem bija jācīnās uz grīdas sēdus, tupus vai rāpus. Lielu koncentrēšanos un pacietību prasīja bumbas pārcelšana ar nūjām speciālā koka būrī. Precizitāti vajadzēja riņķu mešanā, un neliela spēka pārbaude bija jāiztur, sevi pārvietojot ar ratiem. Savukārt, staigājot ar klučiem, bija jābūt ļoti uzmanīgiem, lai nepakluptu, tieši tāpat kā ģimeņu skrējienā uz segas. Ģimenes ļoti centās, jo katra vēlējās būt labākā un sportiskākā. Mēs esam atnākuši uz ģimenes sporta dienu, pavadīt kopīgi laiku, visu ģimeni kopīgi pasportot, jo mēs esam vispār sportisku ģimeni un mums sports ļoti patīk un saista. Mēs jau esam šeit 4. Gadu pēc kārtas un arī nāksim turpmāk, jo šeit var pavadīt kopisku laiku un visu kopīgi forši pasportot. Man jau bērni ir Keits Nīks, viņi jau nodarbojās ar sportu un ar BMX, viņiem vispār sports ir ļoti tūs, un tāpēc viņi šitādas pasākumus nekad neļauj palaist garām. Iesaku to visiem un visiem atbalstīt šādas skolas pasākumus un pabūt kopā ģimeni un kopīgi pasportot visiem. Man ir 11 kausi un 5 medaļas un ļoti patīk sportot. Es nodarbojos sportu, man patīk BMX, basketbols, snieglētētika. Šeit basketbolā 4 gadus, BMX-ā kaut kāds 2,5 un vieglētētikā arī kaut kāds 2,5. Man ļoti patīk sportot un es ar to nodarbojos. Mēs katru gadu piedalāmies sporta spēlēs kopā ar mūsu meitiņu. Katru gadu ir dažādas atšķirīgas tās spēles, kurās var piedalīties. Šogad bija ļoti interesanti, kad bija jāmeklē pa skolu dažādas punktus, dažādas attēlus. Orientēšanās bija, tā kā, bija ļoti interesanti. Arī šogad ir izdomātas ļoti interesantas arī šīs te atrakcijas, lai ir interesanti gan bērniem, arī gan pieaugušiem. Aktivitāte patiešām bija liela un jāatzīst, ka tieši ģimeņu sporta vakars Limbažu 3. Vidusskolā ik gadu ir visapmeklētākais pasākums vecāku nedēļas ietvaros. Un es vēlos teikt ļoti lielu paldies visiem skolas skolotājiem, visiem skolēniem, visiem vecākiem par to dalību šajā te vecāku nedēļā, kad katrs ar lielāku darbu, mazāku darbu, pārskatāmāku, varbūt netik redzamu, ir devis savu ieguldījumu, lai šīs te dienas, šie vakari mums būtu piepildīti, lai mums būtu kopā būšanas prieks un lai
gala rezultātā mēs ar tādu jaunu spēka vilni, ar tādu jaunu piepildījumu sajūtu varam veiksmīgi pabeigt esošo mācību gadu un tad jau ar pilnu krūti mesties vasaras atpūtā. Tā kā saku visiem ļoti lielu paldies! Līmbežniece Justīne Puriņa pagājušajā gadā piedalījās Līmbežu novada pašvaldības konkursā atbalsts jauniešiem komercdarbības uzsākšanai Līmbežu novadā. Projekta mērķis ir stimulēt jaunu komersantu veidošanos, motivējot jauniešus sava biznesa izveidošanai. Justīnes projekts bija viens no atbalstu guvušajiem, un viņai savas idejas īstenošanai piešķīra 2600 eiro. Šobrīd Justīnei, kā pati saka, ir pašai sava jukas kūkotava, kurā top dažādi gardumi. Es papildus strādāju kā konditoru maiznīcā Lielazars. Nu, tas man pamatdarbs, šis man ir vairāk kā tāds vaļsprieks. Papildus ienākumu varbūt kaut kas tāds. Tad uzrakstīju projektu. Tad kūks ir man kā vaļsprieks, bet nākotnē es vēlos kaut ko savu lielāku. Kafejnīciņu, kuras pat tais kūciņas, cilvēki nāk un pērk un garšo. Par piešķirtajiem līdzekļiem Justīne iegādājās visas iekārtas, kas nepieciešamas kūku cepšanai. Tad es nopirku krāsni, mikseri, jā, šo te. Tas man pats mīļākais. Un svārus, traukus, visādas pannas. Jā. Tā nauda ļoti ātri iztērējās, mums nepietiek visam, visādi sīkumiņi maksā tik dāru, ka vajag vēl un vēl un vēl. Paldies novadam, kad bija šāda iespēja uzsākt savu, tā kā, uzsākt savu firmu, ka viņi man atbalstīja ar līdzfinansējumu. Es cepu kūks, pats necepu tradicionāls, es necepu tradicionālās lauku kūks ar tiem vārītiem krēmiem vai kaut ko tādu, es cepu kaut ko jaunāk, interesantāk, pārsvarā man ir vispieprasītākās siera kūks un čokolādes kūks. Vēl piedāvājumā ir arī citrona kūga un jaunums šifona biskvīta torte, kurā ir iepildīti trīs dažādi krēmi. Jāatzīst, ka tā patiešām ir ļoti garda, jo nav nec trekna, nec pārlieku salda. Lielisko garšas buķeti vēl papildina svaigās zemenes. Pēc tortēm cepums, taisu batoniņas. Cepums pārsvarā cepu bizē, bet patoniņas taisa veselīgos, kur ir nu, tāda, tā kā enerģijas batoniņas, ko tu var aizstāt tā kā brokasts, ko tādu tur ir auzes, klāt rieksti, sukādas, dažādas zemesrieksts sviests arī, medus. Nu, ir aktīvie momenti un ir nav tik aktīvi, jo Limžos diezgan daudz īsmā cepu, tāpat kūks un man ir viens. Nevis viens, bet noteikti no dārgākajām kūkām. Un katrs cilvēks tiez vai grib savu kūku tik dārgi nopirkt, ja var lētāk nopirkt. Un vienīgais mīnuss, jā, es man bieži zvanu un prasu kūku ar zīmējumiem, to gan es netaisu. Tās kūkas es neatbalstu. Nu, tas nav mans aicinājums. Tad es labāk piedāvāju, lai iet pie kāda cita, ja grib tos zīmējumus vai kaut ko tādu. Justīnes Puriņas kūku piedāvājumu var atrast interneta sociālajā tīklā Facebook un Instagram. Pašlaik tapšanas stadijā ir arī viņas mājaslapa, kurā drīzumā būs pieejama plašāka informācija. Es esmu uztaisījis vēl logo, skrekliņu var redzēt, manā juka kūko tur ir. Justīne, man, nu, juka ir tāpēc, ka mans bērnībā sauc pa juku, un tad juka kūko. Tā. Kūks pašā pasūta man pa telefonu vai Facebookā rakstot. Jā, Facebookā laikam biežāk pat, jo to dara jaunieši. Tad viņi man uzrakst, tad es atbildu, un tad, kad kūka gatava, tad iedod numuru un sazvanamies. Pie Justīnes var izvēlēties dažādas kūkas, gan vienkāršākiem, gan arī svinīgākiem brīžiem. Turklāt viņa nepārtraukti smeļas jaunas zināšanas, lai pircējiem varētu piedāvāt aizvien, ko nebijušu un īpašu. Pasūtīt kūkas var pa tālruni 26 15 56 59. No 10. līdz 15. aprīlim Limbažu turisma informācijas centrs kopā ar Limbažu muzeja speciālistiem un vēl piecām Latvijas Hanzas pilsētām piedalījās
Hanzas projekta studiju vizītē Luksemburgā un Vācijā ar mērķi iepazīt labākos Hanzas piemērus un iedzīvināt vēsturiskās Hanzas savienības mantojumu mūsdienās. Vizītes ietvaros tika apmeklēts Eiropas kultūras institūts, kurā mums pastāstīja par Hanzas ceļu, kurš jau kopš 1991. Gada ir viens no Eiropas kultūras maršrutiem. Un tas nozīmē, ka arī Limbaži, kā Hanzas pilsēta, ir viena no lielā Eiropas kultūras ceļa dalībniecēm. Muzeja speciāliste Līga Andersone vizītes laikā ir guvusi ļoti daudz jaunu atziņu un emociju. Tas brauciens bija, varētu teikt, pieredzes apmaiņa ar tām Hanzas, modernās Hanzas pilsētām, kuras šobrīd aktīvi darbojas un izmanto Hanzu kā savu turisma brendu, ja tā var teikt, un par to, kā viņi iekļauj dažādas nozares, kā sadarbojas savā starpā un kā šo te iespēju izmanto mūsdienās un tad tā kā veiksmīgo piemēru izpēte. Pirmā diena, kur mēs tā nopietni strādājam Luksemburgā, mēs iepazināmies ar Eiropas kultūras ceļu institūtu, kuri organizē dažādus, pēc sakot, kontrolē dažādus kultūras ceļus Eiropā, un kur galvenais princips ir, ka viņi ir, ka tie, šie ceļi ir starpnacionāli un dažādās valstīs, un Hanza ir viens no lielākajiem. Un ar Hanzas šo te kultūras ceļu īpašais ir tas, ka viņš nav jāveido, tā teikt, speciāli, vai nu pilsēta ir Hanzas pilsēta, vai nu nav. Un tad atkarīgs šobrīd nu, tā aktivitāte atkarīgs no tā, cik pilsētas iesaistās. Viesojoties nelielā Vācijas pilsētā Lemgo, pārsteigums bijis tas, kā tur tiek izmantoti visi iespējamie resursi, iesaistot uzņēmējus, brīvprātīgos un pašvaldību, lai popularizētu sevi kā Hanzas pilsētu. Un no Lemgo mēs tālāk devāmies uz Lībeku. Lībeka vēsturiski ir viena no nozīmīgākajām Hanzas pilsētām, Hanzas savienības. Un Lībekā mēs apskatījām ļoti daudz dažādas lietas, protams, pašu vecpilsētu, kas ir ļoti iespaidīga, bet arī Lībekas arhīvu, kur glabājas daudz dokumentu, kas skar arī Latvijas pilsētu vēsturi. Un tieši Hanzas kontekstā un tieši viduslaiku kontekstā mēs bijām arī Eiropas Hanzas muzejā, kurš ir salīdzinoši nesen atvērts un vēl joprojām atrodas attīstībā, bet savam šī brīža talgam jau ir ļoti, ļoti iespaidīgs un apmeklētājiem. Tur tiešām ir daudz informācijas. Tur, nu, manuprāt, tur var doties arī reāli pētniecības nolikos, ne tikai vienkārši populāri zinātniski kaut ko iepazīt. Vēl mēs Lībekā tikāmies ar Lībekas un Travemundas turisma informācijas centra pārstāvjiem, jo liela brauciena dalībnieki bija tieši no turisma informācijas centriem, lai apmainītos pieredzē un mācītos no viņu piemēriem, kādi ir varianti, kā šo te Hanzas mantojumu var mūsdienās iekļaut, parādīt, izcelt un piesaistīt turistus. No redzētā un uzzinātā Vācijā speciālistiem ir jāizsecina, cik daudz no tā visa var izdarīt arī Latvijā. Kopumā šī bija viena no divām projektā paredzētajām studiju vizītēm, jo pirmā notika projektam sākoties pagājušā gada oktobrī, kad visi projekta partneri apbrauca un iepazinās ar vēsturisko mantojumu un piedāvājumu katrā pilsētā. Un šobrīd ir tā, ka notiek aktīvs darbs pie iepirkumu sagatavošanas, pie dažādu dokumentu apstrādes, un ir paredzams, ka jau šovasar aktīvi arī Limbažu vietējie iedzīvotāji tiks iesaistīti dažādās ar Hanzu saistītās aktivitātēs, un lielākā no tām būs Hanzas svētki, kas notiks pilsētas svētku laikā 6. Augustā. Tāpat Hanza projekta rezultātā Limbažu pilsētas svētku laikā būs interesants pasākums arī bērniem un jauniešiem. Viņiem saistībā ar Hanzas mantojumu tiks organizētas nometnes, kurās varēs iegūt ļoti plašu informāciju par minēto tēmu. Sestdien Limbažu galvenajā bibliotēkā viesojās žurnāliste, publiciste un laikraksta Neatkarīgā rīta avīze redaktora vietniece Elita Veidemane.
Viņa savulaik ir aktīvi darbojusies Tautas frontē, bijusi Latvijas trešās atmodas laikraksta Atmoda galvenā redaktore un ir pierādījusi sevi kā drosmīgu cīnītāju par brīvības un taisnīgas Latvijas atjaunošanu. Elita Veidemane ar klātesošajiem pārunāja savu jaunāko grāmatu, kas iznāca pērnā gada nogalē – Dzelzgriezējs un Dūja. Grāmata stāsta par autores dzīvesbiedru, rokgrupas Līvi, mūziķi Aivaru Brīzi, par viņa personību, dažādiem dzīves posmiem un notikumiem, kas viņu ietekmējuši un veidojuši tādu, kāds viņš bija. Es esmu priecīgi pēc ļoti, ļoti daudziem gadiem atkal atbraukt uz šo jauko skaisto pilsētu Lielzara krastā, lai tiktos ar saviem lasītājiem. Man ir prieks, man grāmata Dzelzgriezējs un Dūja ir ieguvusi daudz draugu šajā pilsētā, tāpat kā arī citās Latvijas pilsētās. Es ceru, ka jūs lasīsiet ne tikai šo manu grāmatu, bet arī pārējās manas grāmatas, kas man kopumā ir 7. Un es ceru, ka lasītāja lokus nemazināsies, bet tieši otrādi, ka es izdošu nākamās grāmatas, tad jūs lasīsiet arī tās. Nu, man ir prieks Limbažos būt arī tāpēc, ka šeit ir manas meitas tēva dzimtene. Juris Veidemans šeit ir dzimis un audzis, tā kā man ir prieks arī par to. Un es arī savu meitu paņēmu līdzi, lai viņa atkal apskata pēc daudziem gadiem savu tēvu dzimteni. Bibliotēkas apmeklētāji varēja aplūkot un iepazīties arī ar pārējām 6 Elitas Veidemanes grāmatām. Latvietis vējā, Zemdegas gruzd, Vīrieši manā mūžā, Raimonds Pauls, Leģenda rudenī un Atmoda mani dārgumi. Pagājušo sestdienu Limbažu kultūras namā norisinājās Limbažu apriņķa deju kolektīvu skate, kuru atklāja un vadīja deju kolektīvu virsvadītāja Taiga Ludborža. Viņa uz skatuves aicināja visus kolektīvu vadītājus, lai pateiktu viņiem lielu paldies par ieguldīto darbu, sagatavojot dejotājus skatei. Arī Limbažu noda pašvaldības kultūras nodaļas vadītāja Mārīta Saulīte sveica visus šajā nozīmīgajā dienā un pateicās tiem par spēju piesaistīt cilvēkus dejošanai un par spēju nest prieku citiem caur deju. Tad jau bija laiks iepazīties ar žūrijas komisiju, kurā piedalījās Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku virsvadītāja Indra Filipsone, Limbažu apriņķu bērnu un jauniešu deju kolektīvu virsvadītāja Dace Adviljone un Latvijas Nacionālā kultūras centra deju nozeres konsultatīvās padomes loceklis Edgars Tabors. Kad visi ieņēmuši savas vietas, uz skatuves deju kolektīvi viens aiz otra ar raitiem un izjustiem deju soļiem atrādīja žūrijai savu dejot prasmi. Pavisam piedalījās 20 kolektīvi no Limbažu, Salacgrīvas un Alojas novadiem. Dejotāju vidū bija gan jau zināmie kolektīvi, gan arī pavisam jauni, un visi centās parādīt, uz ko ir spējīgi. Žūrijai bija jāvērtē deju kolektīvi 3 vecuma grupās – jauniešu, vidējās paaudzes un senioru. Vērojot dejotājus, bija jāsacina, ka visi ir cītīgi strādājuši, jo dažkārt kolektīviem izdejojot vienu un to pašu deju ir ļoti liela atšķirība sniegumā. Bet šoreiz žūrija atzina, ka pamatlīnijās visi ir iemācījušies to horeogrāfiju, ko ieteikusi virsvadītāja Taiga Ludborža. Bija prieks redzēt vadītājus, kas strādā jau ļoti ilgus gadus un nav zaudējuši ne savu dzirkstelīti, ne dejotājos dzirkstelīti. Kritērija bez šaubām kā parasti ir netik stingri starpskatējis, kā tas ir uz lielajiem dziesmu svētkiem, tad, kad ir visai republikai kopīgais repertuārs. Prieks bija redzēt, kad ir jaunas dejas. Redzēt, skatoties viens un tās pašas dejas, redzēt vadītāju darbu, kas, kā saka, savos dejotājos ir ielikuši stāstu. Un mēs redzam, ka dejotājiem ir attiecības vienam ar otru. Mēs redzam, ka tas tiek izdejots un tiek saprasts un atnāk zālē līdz skatītājiem. Dažiem kolektīviem, kuriem var būt, būtu vēl jāpiestrādā tieši pie šī stāsta, pie šī savstarpējās sadejošanas. Bija izvēlēts ļoti grūts repertoārs. Deja, lai tā būda rūtas, kas liekas īsa maza mirklis uznāca nodejoja un aizgāja, prasa ļoti lielu tehnisko sagatavotību, jo sinkopītas tas nav viegli un tas arī mums latviešiem nemaz nav tik raksturīgi. Dažiem kolektīviem varbūt tehniskais sniegums bija mazliet neprecīzāks, toties to kompensēja izdejotās savstarpējās attiecības, kas pilnībā uzrunā skatītājus.
Cerīgs šis rajons ir tādā ziņā, ka, kā jau es teicu, ir nākuši jauni kolektīvi, saglabājušies ir bijušie, un ceļš uz nākošajiem svētkiem šim rajonam ir priekšā, un ar tādu virsvadītāju kā Taiga, kuru māk apvienot visus vadītājus, man liekas, ir pasakaini, jo visas paudzes sadejoja. Jaunieši, vidējā paudze, seniori, sprigani seniori, kuri vēl arī netaisās savas pozīcijas noteikti atstāt. Jūs novēlēt, lai viņiem izdodas visus priekš. Pēc 3 stundu garumā vērotiem priekšnesumiem žūrija pēc apspriešanās bija pieņēmusi lēmumu par pakāpēm, kādu katrs kolektīvs ir nopelnījis. Otrās pakāpes diplomus saņēma Liepupes jauniešu kolektīvs Liepupīte, Brīvzemnieku pagasta vidējās paaudzes deju kolektīvs Kozoli un Viļķenes pagasta Savieši. Pirmo pakāpi ieguva jauniešu deju kolektīvi Dīdeklis no Viļķenes, Randa no Salacgrīvas, no Skultes Prieks un Skulte, Pociema Nāburgi, Umurgas Agrumi. Lādezers no Limbažu pagasta, Sānsolis no Alojas, Ulubele no Liepupes, Randiņš no Ainažiem, Rotadata no Limbažiem, kā arī Limbažu kultūras nama senioru deju kolektīvs Sakša. Augstāko pakāpi un A pakāpes diplomu ieguva senioru deju kolektīvs Saiva no Salacgrīvas, jauniešu un vidējās paaudzes deju kolektīva Jampadracis no Limbažiem, vidējās paaudzes Tingel Tangels no Salacgrīvas un Lecam pa vecam no Skultes pagasta. Praktiski ir tā, ka tā augstākā pakāpe, tad jau tur bija viss. Tur bija gan dejas precizitāte, soļi, mākslinieckais sniegums, tērpi. Tas, kas var būt kādā no šīm pozīcijām, drusiņi pietrūka tiem kolektīviem, kas saņēma pirmo pakāpi. Pa šābām tā tie ir ļoti augsti novērtējumi, ļoti augsti, jo ir trešā pakāpe, ir otrā pakāpe, ir pirmā pakāpe. Kā jūs redzējāt, jūs rajonā bija tikai otrā dažiem kolektīviem, tad bija pirmā un augstākā pakāpe. Trešā pakāpe nebija nevienam, un diploms par piedalīšanos, kas arī ir iespējams, kad kolektīvs piedalās, bet viņu nenovērtē ar punktiem un ar pakāpēm, bet dod diplomu par piedalīšanos. Tāda kolektīva jums nebija. Tātad ir redzams, ka dejiskais ceļš Limbažos ir uz pareizā ceļa, kas saved no visiem, no visa lielā Limbažu rajona kopā šodien šeit šajā skatē patiešām labus dejot gribošus cilvēkus. Žūrija atzina, ka kolektīvu vadītāji un arī dejotāji ir strādājuši ar sirdi, un tas ir pats galvenais, jo tikai tā deja var nonākt līdz skatītājiem. Ir ārkārtīgi liels prieks redzēt, kā lielajā Limbažu deju aprīķī ir tik daudz foršu, spēju kolektīvu. Īpaši liels prieks ir par E-grupām. Tas mums bija ārkārtīgi liels pārsteigums, ka šeit ir tik daudz ļoti labu E-grupu. Man šķiet, ka žūrija ir bijusi ļoti, ļoti labvēlīga. Pat varētu svēt vēlreiz ļoti, ļoti labvēlīga šiem kolektīviem un cerot, uz to, ka tas nav gan iemesls nestrādāt, bet tas ir drīzāk iemesls darboties ar lielāku spāru, ar pozitīvāku enerģiju. Un es arī musējiem novēlu to augt, virzīties uz priekšu un skatīties gaišā nākotnē. Ja mēs dzīvē priecājamies, mēs to darām tik atklāti, ka to nevar noslēgt. Bet, ja dejotājs uziet uz skatuves, viņš strādā, tas ir žēl. Es novēlētu vadītājiem iemācīt dejotājiem priecāties par to, ko viņi dara ar baudu. Taiga Ludboža uzskata, ka nekad visu dzīvē nevar izdarīt ideāli, bet tas nenozīmē, ka katrs no mums savā būtībā neesam īpaši un ģeniāli. Sestdien novada pašvaldības zālē notika plašs draudzības koncerts, ko klātesošajiem piedāvāja mūsu tuvāko mūzikas skolu audzēkņi. Savu sniegumu rādīja Limbažu un Salacgrīvas mūzikas skolu, kā arī Krimuldas, Staiceles un Alojas mūzikas un mākslas skolu jaunie mūziķi. Šādas kaimiņu skolu muzikālās tikšanās jau ir kļuvušas par ilgadēju tradīciju. Šī gada tēma koncertam ir muzicēšana kopā, kolektīvos, tāpēc mēs dzirdēsim gan jauniešu simfonisko orķestri, gan pūšanu instrumentu orķestri, gan dažādus ansāmļus mazākos sastāvos. Šādi koncerti notiek jau vairākus gadus, kad mēs skolas braucam
viena pie otras. Parasti izvēlamies koncertu vienu reizi mācību gadā. Tas nevienmēr ir pavasarī, tas var būt arī ziemā. Galvenais ir satikties kopā visiem ar labu garastāvokli. Kolektīvās muzicēšanas raksturīgākais un lielākais piemērs ir Krimuldas un Limbžu mūzikas skolu apvienotais simfoniskais orķestris, kuru vada Krimuldas mūzikas un mākslas skolas direktors Aivars Buņķis. Ja visi kopā spēlē, tad jūt, kad ir spēks un var daudz ko veikt. Un tā partitūra, tās rindiņas ir ļoti daudz un mums katram ir jācenšas sevi saklausīt. Un arī to, ko spēlē taigalā klarnetes, vai violes, vai trombons, vai saksofons, vai vēl jā. Un tas ir bērni, tas ir pats galvenais, ka bērni visā savā tajā skolas laikā iemācās klausīties, vispār klausīties, kas tur kopā skan. Kolektīvā muzicēšana no audzēkņiem un pedagogiem prasa papildus laiku un centību, taču dod arī papildus prieku. Apvienotais simfoniskais orķestris katru vasaru rīko radošās nometnes, kurās apgūst jaunu repertuāru. Viņiem ir arī iespēja doties dažādos koncertbraucienos. Finansiāli orķestri atbalsta gan abas pašvaldības, gan arī bērnu vecāki. Draudzības koncertā izskanēja trīs skaņdarbi, arī ar solistu uzstāšanos. Kā vienmēr priecēja Reinis Tomiņš ar savu marimbas spēli, kad kopā ar orķestri izskanēja Vittorio Monti Čardašs. Alojas un Limbžu mūzikas skola jaunie ģitāristi muzicē kopā, jo visus viņus māca skolotājs Aleksandrs Jasjukēvičs. Koncertā sestdien redzējām dažāda vecuma jaunos ģitāristus. Alojieši uz Limbažiem bija atveduši arī Jāņa Ansona sagatavotos pūšamo instrumentu klases audzēkņus, kā arī mazāk dzirdētu muzikālo kolektīvu Alojas mūzikas un mākslas skolas kori Anitas Āriņas vadībā. Staicelis mūzikas un mākslas skolu pārstāvēja violnieku ansambles, kā arī klavieru un violnieku duets, kurus māca pedagogi Irīna Pupiņa un Aira Rulle. Limbažu un Staicelis violnieki koncertā apvienojās vienā ansamblī. Te pateicība arī mūsu mūzikas skolas skolotājai Annai Spalviņai. Limbažnieki koncertā priecēja arī ar klavieru duetu, kā arī flautu, akordeonu un saksofonistu trio. Šīs muzikālās vienības gatavoja pedagogi Solveiga Barkovska, Vita Filipova un Agris Liepiņš. Salacgrīvas mūzikas skola vienmēr varējusi lepoties ar saviem pūšamo instrumentu ansambļiem un orķestriem. Arī koncerts Limbažos nebija izņēmums. Pedagoga Vitālija Bogdanoviča audzēkņi uzstājās dažādos sastāvos un ar dažādiem instrumentiem. Priecēja arī skolas apvienotā ritmikas orķestra sniegums ar savdabīgo priekšnesumu. Kā koncerta izskaņā teica Limbažu mūzikas skolas direktors Viktors Nikandraus, vislielākais prieks un gandarījums būtu, ja sagaidot Latvijas Republikas 100. jubileju, visas piecas mūzikas skolas spētu apvienoties vienā lielā simfoniskajā orķestrī. Tā būtu laba dāvana Latvijai jubilejā. Pēc gada visas piecas mūzikas skolas tiksies draudzības koncertā Salacgrīvā. Sestdien sabiedrisko aktivitāšu centrā Filcītis norisinājās Andele Mandele, kur varēja iegādāties visdažādākās lietas, gan jaunas, gan lietotas. Tirdziņš bija izvietots abos stāvos, jo tirgotāju bija ļoti daudz un arī apmeklētāju netrūka. Šāda Andele Filcītī notiek jau otro reizi un dalībnieku skaits ir ievērojami pieaudzis. Un prieks dzirdēt, kad limbažnieki novērtē un grib piedalīties un gaida, lai notiekās. Un pasākums ir ļoti draudzīgs, daudz. Limbažnieku un arī brauc no novada un ne tikai no Vidzemes, no Siguldas, Nādažiem, Rīgas, Saulkrastiem. Un jā, pārsvarā tāda paša kopā saiešana māmiņām ir, jo pārsvarā esam māmiņas. Cenšamies rīkot ik pēc 3-4 mēnešiem, skatāmies, kā ir ar laikiem, lai nebūtu tā kā sezonai arī atbilstošāk, lai nav ziema pavasarī un tādā veidā. Un labi ir Filcītis nāk mums pretī ar telpām, ļoti atsaucīgi darbinieki un tiešām komunikācija ļoti jauki un visu dara, lai visu mēs, mums viss sanāktu, laba sadarbība ir Limbažēs.
Tirdziņā bija pieejami apģērbi un apavi dažāda vecuma bērniem un arī pieaugušajiem. Tāpat bija plašs klāsts ar rotaļlietām, bižutēriju, grāmatām un vēl daudzām citām noderīgām lietiņām. Uzmanību piesaistīja no auduma ar rokām darinātas rotaļlietas mazuļiem. Esmu sākusi rotaļlietas šūšanu, kurā ietilpst dažādas attīstošās rotaļlietas bērniem, attīstošie kubi ar dažādām poziņām, striķīšiem. Ir piedāvājumā arī metamie kauliņi, kas noderēs dažādu vecumu bērniem. Es piedāvāju arī šādus maisiņus maziem bērndārs bērniņiem, kas kalpos kā rotaļlieta paķis un tā pašā brīdī arī maisiņš pidžamiņā. Arī piedāvāju mīļu patiņas, kas derēs pašiem mazākajiem, iemiegot pusdienas laiku vai vakara miedziņā. Visu man piedāvājumu jūs varat atrast Facebookā Līga Prieda Mākonītis, kā arī draugos Līga Prieda. Līgai šī ir pirmā reize, kad savus darinājumus klātienē parāda pircējiem, jo darbi ir uzsākusi viens šoziem. Tirdziņš tiek organizēts galvenokārt ar mērķi, lai dalībnieki varētu atbrīvot skapī vietu no vairs nevajadzīgajiem apģērbiem un apaviem. Pirmkārt, man ir mamma sadītās zeķes, ko mamma dar mašīnu, un es pārdodu arī visu savas drēbes, ko es vairāk arī nelietoju, un man vienkārši žēl mest ārā, un domāju, ka tās kādam cilvēkam nudrēs, un nav dārgi, un visu pa lētām naudām, jo kā nekā visiem jau ir grūčinī laikā. Un ceru, ka kādam ar tās būs liederīgas manas mans. Te ar saviem izstrādājumiem tirgojās arī bērni. Meitenes apmeklētājiem piedāvāja pašu izgatavotas vannas bumbas. Savukārt zēni pārsteidza ar pašu gatavotām rotām. Mēs pārdodām mājās taisīt uz spalvu. Auskarus, piemēram, šādus ar klipšiem un arī ar āķiem te ir mums. Tad vēl tādas brošas no tādam spalvam, kas tā kā izgriezts un vēl tas galiņš atkal. Un viens ir no tā kā, nu, kad pavas palaitas kāds, un sānos ir tie tur zariņi. No tiem tāds uztaisīts pušķīts un tāda rota, kas mums ir. Es ar savu draugu mēs izgatavojām abi mājās. Pavas palas mums tas izdevīgi, jo nav jāpērk. Man omē laukos audzē pavas, un tāpēc mums tā izdevīgi. Nav jāpērk palas, bet vienkārši varam paņemt. Andele norisinājās pilnā sparā, un apmeklētāju vidū jau izskanēja jautājums, kad būs atkal nākamais tirdziņš. Organizatoris solīja, ka uz vasaras vidu vai otro pusi noteikti būs nākamā kopā sanākšana. Doma jau par tādu tirdziņu bija sen. Paši apmeklējām vienu līdzīgu un sapratām, ka mēs arī to varam izdarīt. Un Limbažos ir, neteiksim te, ka trūkst tādi pasākumi vai kas, bet tieši šāds nu, nav bijis. Jo pārsvarā tāda tirgošanās noteikti savā starpā, internetā kaut kur, un kā jau Kati pieminēja, ir lielākā daļa ir māmiņas, un drēbes, bērni aug, drēbītes paliek, un lai nebūtu tā, kad atdot kaut kur kaut kā, un nu, tas ir ļoti labi arī labdarībai, ja? Bet nu, vajadzīga komunikācija starpā, nu, starp māmiņām un vienkārši satikšanās, andelēšanās, šeit nav tāds tirgus. Nu, te nav domas tieši uz tirdzniecību kā peļņa savotu, bet ir nu, savā starpā mainīšanās. Tāpēc tas skatās andele, mandele, tad var mainīties. Nu, tieši tā patās tikai nu, tāda vieta, kur visām satikties, padzert kafiju, papļāpāt, varbūt parunāt par nākotnes plāniem. Dalības maksa tirdziņā ir 4 eiro, kurā ietilpst telpu noma, aprīkojuma sagādāšana, kā arī kafija un uzkodas dalībniecēm. Tirdziņa organizatori Kate un Baiba atklāja, ka šobrīd notiek pārunas arī par iespējamo tematisko vakaru rīkošanu Pilcītī. Lai izdodas! Iepazīstināsim ar pasākumiem Limbažos un novadā no 22. Līdz 28. aprīlim. Piektdien 22. Un sestdien 23. aprīlī Limbažu luterāņu baznīcā lekcija Dievs dziedina, jo pestī. Dievs pestī, bet nevienmēr dziedina. Sestdien 23. aprīlī biedrība Limbažu filts aicina visus atbalstītājus uz lielo talku.
sakopsim un apzaļumosim apkārtni, izveidosim puķu dobes un vēl citu. Būs sirsnīgas sarunas pie kafijas tases un pašu ceptām desiņām. Lūdzu pieteikties līdz 22. aprīlim. 23. aprīlī pulksten 18. Skultes kultūras integrācijas centrā Skultes amatieru teātra pirmizrāde Mīlēt un dzīvot pēc Alēna Renē filmu motīviem režisore Ligita Smildziņa. Pulksten 19. Limbažu kultūras namā izrāde Septiņas vecmeitas. Pulksten 21. Viļķenes kultūras namā atpūtas vakars spēlēs grupa Hameleoni. Svētdien 24. aprīlī pulksten 17. Limbažu kultūras namā novada koru skate. No 25. aprīļa līdz 13. maijam Vitrupes bibliotēkā Baumaņu Kārļa Viļķenes pamatskolas skolēnu rokdarbu izstāde. Otrdien 26. aprīlī pulksten 14. Limbažu galvenajā bibliotēkā valodu satikšanās, dzejoļi bērniem un saruna par mazām un lielām valodām piedalās dzejnieki no Somijas, Igaunijas un Latvijas. Trešdien 27. aprīlī pulksten 13. Limbažu galvenajā bibliotēkā notiks tikšanās ar jauno rakstnieci Dainu Tabūnu. Pulksten 18. Umurgas kultūras nama mazajā zālē tikšanās ar dziesminieku Ēriku Loku.